baltā sniegā aizgaida veselīte debesīs, bet varbūt arī dievam labi podnieki vajadzīgi. Lai jums pēd mūžēga gaisma. Pēteris Gailums devās malas mīcīt citā saulē. Tā teikusi dzēniece Anna Rancāne. Šonedēļ Latgale un visa Latvija zaudēja izcilu podnieku, mākslinieku un vienkārši labu cilvēku, Pēteri Gailumu. Man ir tas gūds pazīstamai bijušai ar Pīteri Gailumu, ar cilvēku, kas ir pilnā mārā, var sacēt, personība, kas ir cilvēks ar sakņam Latgaļā, ar visu savu dvēseli, ar visu savu attieksmi. Pilnīgi viss ir mūsu cilvēks. Es latgaļīts. Ir Nautrānu novodam, viss ir ļoti svarīgs cilvēks, bez vienmēr, jo pirmkot, viss ir, sauksim ar to, ka viss ir labs cilvēks, bez. Pēteris vienmēr bija ārkārtīgi atklāts, pretim nākošs, sarunās ļoti patīkams cilvēks, ar tiešām ar tādu ļoti jauku, tādu humora, mazu esencīti. Bet kā cilvēks, Pēteris bija ārkārtīgi jauks, dzirkstošs, ar tādu saudabīgu humora izjūtu, ar dziļu latgalisku pieju dzīvei, dzīves izpratnei, arī mālam, un ar tādiem ļoti jaukiem jokiem, kurus īstenībā vajadzēja mazliet iemācīties saprast, ja, jo tie nebija vienkārši joki. Sabiedrisks, es biju teicis, viņam patika, nu, kūpīgi pasaukumi, arī bija vienkārši. Viņš tādā labā nozīmē vienkāršs cilvēks bija līdz ar to. Vienkārši jau parunāt kaut kādas tiktīs ar jau kolēģiem, tos attiecības ir dažādas. Daudz pazīstami jau kolēģi, mēs savu starpā esam daudzi. Nu, ar ko tos attiecības varbūt dusku tevokus, ar ko tādas kolēģi jālaukas. Pīc arī mums bija tādas draudzīgas attiecības. Mēs viņus pjūtri cīmūs braucam, jām patika, ka pie jo aizbrauc cīmūs. Pa pašu Pēteri, kad saka, ja tad, nu, vienmēr es viņu atceros kā, nu, principā bezkonfliktu cilvēku, ja ļoti patīkams cilvēks bija. Un, protams, viņš mācēja saudabīgi ar tādu savu humoru, aizstāvēt arī savas tiesības, ja, bet, nu, tad tas labākais bija, kad mācēja iziet no daudzām situācijām. Bet viņš kā lauku cilvēks, viņam bija šī te darba mīlestība, ja, teiksim. Kas ir raksturīgi pilsētniekiem, varbūt tas nav tik izteikti, ja, bet lauku cilvēkam viņam ir tas. Un teiksim, arī vērojot vēlāk, kā viņš darbojās, ja, viņš gan paspēja gan ar lauksaimniecību padarboties, tur paralēli gan arī to keramiku būvēt. Ja, un tas viņam ir gājis cauri. Ja. Plus, kā jau minēju, tas humors saudabīgais. Ja, un tā valoda ar kaut kur trāpās pa kādam interesantam vārdam, un tad ar tā forši. Dzimis esmu tepat netoli, Rogovkā, nu, tas bija sen, 62. Nu, praktiski, tā, kairā itē ir manā dzimto sāta, kuras idzēvoju, izstrodoju i visu poreudoru. Atgriešanos laukos, viens, kas bija aptuveni tumā laikā apseprecijos, jā, i pīdzama Ramona meita. Nu, tad arī it kā mēs jau nekādu savu dzīvokli nebija. Nu, ja arī, nu, tī socās, ka vairs darba nebija. Nu, ir tad vēl kādu laiku strodo, bet jau dzīvojam itā laukos. I tad braukoju uz darbu, bet, nu, pamozam arī padrusceņai soku arī tu darbnieci veidot savu. Tie bija gan tālaika apstākļi, gan vienmēr klātesošā vēlme strādāt darbu, kas no bērnības šķitis saistošs. Apstrādāt mālu, kas atgrieza Pēteri dzimtas mājās un ļāva nodoties amata izkopšanai, līdz kurai bija noiets tāls un raibs dzīves ceļš. Pirmīs tāds, kā saka, tas no interese varētu pasistāt, bija tā, ka mocījos es Rogovkā, Nautrānu vidusskolā. I, nu, tagad precīzi, protams, nepasiešu, kurie tie klase bija 8, 7, nu, kaut kur tā. I atgoja jauna školotoja, jai bija paša mocēja gan tī zemēšanu, gan rasēšanu, visu poreju, bet jai keramikas pulceņu vadāja. Bet, nu, žēl, protams, es sapratu, ka jai tikai bija kaut kādu baigi neilgu laiku, bet, nu, tomēr tu interesi radāja. Radāja par tīm molim, par visu poreju. I man jau, nu, bērnībā arī, sacāsim, bērnībā patika taisāt, nu, plastelina visu ko. Nu, tas,
kaut kas plastelīns ir mūsu, nu, drusku radnieciskas ir pošā veidošanā. I vēl kas, nu, kā var sacīt, ka trešīs, kas bija tāpat Natoli tagad jau mūžēbā aizgos, Natoli strodoja keramikas Meikuls Reidzāns. Nu, ir tot arī, nu, tot jau drēžok na biernībā jau drusku tādus pusauģa godus pijo aizgoju. Jis tāds nopītnis, bija tāds cīži neko nastos tā, bet, nu, vismas var apsaskatīt, ko jis dora. I tā, nu, laikam varētu sacīt, nu, to arī te interesi rodos. Nu, i tot, kaut jau te bija interese, tūrās, sacēsim, bija na 9. Klases, jau 8. Klases jo beidz, i aizgojas drāzaknis slītišos mokslas vidusskolu. Tā ļoti īpatnēji, tagad noteikti visi nevarētu saprast, kā tā, bet pirmo godu es netiku īkšā. Bija tik liels konkurss, kā es netiku īkšā pirmajā godā. Bet te doma man tāda bija palikusi, kā es to gribu darāt. I tot vasalu godu braukoju sagatavošanas kursim. I tot nokušā godā jau tiku īkšā, nu, i tā, nu, tā arī bija. Pirmo reizi ar Pēteri iepazinos jau 2000. Gadā. Un sapratu, ka tas ir saudabīgs meistars, kas strādā mazliet citādāk nekā pārējie latgales keramiķi. Un viņam ir savs īpatnējs rokraksts un sava pasaules uztvere, kas nav salīdzināma ar pārējiem. Pēteris ir mācījies Rēzeknes lietišķās mākslas vidusskolas keramikas nodaļā, un viņš pats saka, ka mālam pievērsies ir kādas no savas skolotājas ietekmē, un mācījies mākslas vidusskolā ir pie Janīnas Gribustes un Anitas Bernānes, un darbos sākotnēji cenšas apvienot gan latgales keramikas tradicionālās iezīmes ar modernām iezīmēm, bet tātad darbnīca ir iekārtojis pats savu 1988. Gadā un pakāpeniski īstenībā ir veidojies viņa darbu rokraksts un arī savs rokraksts, kādā veidā viņš strādā ar mālu. Darbi formās ir nu, saskanīgi ar tautas mākslu, bet materiāla plastika, izpratne par formu, tā ir jau vairāk saskanīga ar moderno keramiku. Un gribu uzsvērt arī to, ka Pēteris Gailums, pirmais no latgales keramiķiem, izmanto koka atspiedumu mālā un šīs no tādu raksturīgāko no māla īpašībām, ka māls atstāja jebkura veida nospiedumu, arī ļoti prasmīgi izmanto vēlāk gandrīz visos savos darbos. Pēteris Gailums bija ārkārtīgi pateicīgs keramiķis priekš mākslas vēsturnieka, jo viņš neko neslēpa. Viņš dalījās ar visiem tiem saviem noslēpumiem un darba gaitu, kā viņš strādāja pie podiņu veidošanas, kā viņš viņus glazēja, un neslēpa arī to, kā viņš viņus apstrādāja darbnīcā, kā salika ceplī, un droši arī stāstīja visiem, arī kas vēlējās to uzzināt, ne tikai mākslas vēsturniekiem. Pēteris vienmēr spēja mālā atrast jaunas idejas, formas, kaut ko nebijušu, ieviest inovācijas un pārsteigt jebkuru ar saviem izstrādājumiem, atrodot pierastajā jaunu iedvesmu. Man ir tā, ka es sacēšu tāds, kā nu, Namīra Gors, var tā mūsu sacēt, var. Jā. Tis, ka man gribējās katrā ceplī kaut ko jaunu. Nu, lai kaitību, tu lai tie man arī pateik latgalis tēro keramika, bet tī vairs neko jauna navar. Nu, navar, nu tī. Nu, var tos glazūrus pamaiņāt, tī drusku. Nu, nekas tī vairs jauns, navar neko sasniegt. Nu, ir tot kaut kā pamazām no tos latgalis keramikas, it kā tagad, kā es saku, tie nav latgalis keramika, bet keramika nu latgalis, ko es taisu. Nu, ir tot kaut kā arī pamazām pa ik pēc pusgada, ik pēc gada, nu, kaut kas maiņājās, kaut ko, nu, es domāju, cikam atrūntu sevi, ko tu gribi taisāt,
ne tikai ko gribi taisāt, bet kas arī citiem patiek. Nu tāda tie doma. Bija pūdnīgs, kam bija tāds savs rūkruksts. Arī 90. Gados jām pazarodējās jau pie Latgales tradicionālās keramikas pirmie tādi mākslinieciski elementi. Un daudzi arī soka dūmot, vai uzportēji vairs būtu Latgales keramika. Bet nu, tas sevi pīrodē, ka tāpat kā dzīvētas priekšu, tāpat arī Latgales pūdniecībā iet jaunas izējumas. Un, protams, ka Pītera keramika bija unikāla, skaista, daudzveidīga un tiešām, es domāju, ka jebkuram, ne tikai Latgales keramikas mīļotojam, jebkuram interesantam, jai pīvērsa uzmanību un prīcā jo aci. Īsimos tradīcijos vienmēr nastovēs vītas, bet īvīsa kaut ko modernu. Jo visos darbos mēs atpazīstam ne tikai to glazūru, Latgales zilu, zaļu, skaistu, bet jām ir malnie pūdi ar pilnīgi citam metodiem veidoti, jie ir moderni. Jūs pīņēmē dažādu paudžu cilvēki i globo. Pēteris visu darīja no sirds, gan mīcīja mālus, gan veidoja ģimeni. Un visam bija jābūt tikai augstākās kvalitātes, bet tajā pašā laikā ar vienkāršību, atvērtību, cilvēku mīlestību un noteikti sirsnību i katrā darbībā. Katrā traukā neatkarīgi, vai es ir pasūtījama, vai es izstodē, vai es izvinkoši pošam, vai kādiem, kaut kādiem cīmeņiem, draugiem, attīksme ir viena un te poša. Es jūs taisa labi, kvalitatīvi, atškarības nevar būt nekādas. Tādā ziņa, es neškirau katram traukam, jo būt sataisētas pēc labo, ko sirdsapziņas. Vienkuršēba, sirsņēba i kvalitāte, sacēsim, zēme, kad nu Latgalis ir joizīt augstākai kvalitātei. Vai tas ir pūts, vai tas ir, nezinu, raidējums, vai tas ir šmakovka, vai ir sirs, jām jobīt augstāko līmeņa. Tāica, kāds vienmēr ir bijis Latgalī. Saglabot latgaliskos tradīcijas visur. Gan ķeramikā, gan sātas, mojas vidī, gan ģimeņas tradīcijas, gan tradīcijas saītus latgalīšu ar anekdotēm, ar pastostim, latgalīšu valūda. Nu jā, tāda arī bija Pētera dzīve, tāda spridzīga, ļoti tāda humoru pilna un vēl man ļoti patika arī tas, ka Pēteris vienmēr centās uzsvērt savu latgalisko pusi, gan runājot ikdienā, gan ar cilvēkiem un bērnus arī audzinot, jā, to arī publiski arī necentās slēpt un rādīt, ka viņš ir īsts Latgales patriots. Svarīgi ne tikai būt labam meistaram, bet arī nodot savas zināšanas tālāk. Pēteris mācīja savas dzīves gudrības meitām un mazmeitai, un bija arī lielisks pedagogs skolā. Ik gadu tika organizētas keramikas olimpiādes, kurās Pētera audzēkņiem bija iespēja parādīt, ka ar mālu var darboties dažādi, arī ļoti inovatīvi. Par Pēteri, kā katram jautājas, būs katram savs sakamīs. Pirmīs noteikti būsi sacēs izcils amatnīgs. Es sacēšu kā školas direktors, ka Pēters bija arī palīgsmaisiem izcils pedagogs, kas savu omotu nodeva bārņiem, mākslas školas bārņiem, Nautronu vidusskolas bārņiem. Jis bija ļoti stingrs, pat nažēlīgs par darba kvalitāti. Jis nažēlīgi samiecīja atpakaļ tu mola pikuci, ja bārnam nebija tas darīts no sirds, vai tā kā jis mocā. Ja no tāda arī keramikas vēstures viedokļa mēs raugāmies, tad, ja, protams, arī Pēterim Gailumam nav bijis tiešo mācekļu un skolnieku, tad visas šīs savas prasmes un zināšanas viņš arī ir atdevis Jura Soikāna Ludzas mākslas skolas bērniem mācot veidošanu un šīs tādas prasmes ar mālu ir nodarbībās pastāstījis. Jebkurā laikā, kad jūs satiki, kad bija kaut kāda vajadzība, es tevi apdovanu. Apdovanu gan ar savu smaidu, gan ar savu attieksmi, protams, ar saviem darbiem. Jo
par tādu naudu, kādu es tad, kad vajadzēja pordeve to savus keramikas izstrodumus, varētu saķēt, te vairāk ir dovana nekā. Tas ir tāds mingoši, tad nu mozīgs, nu kaut kāda nenozīmīga nauda summiņa, nu ko, nu kad tu prasi, nu es tev pasciešu, tik josamoksē, bet patiesībā tie vērtība bija daudz, daudz lielāka. Pēteris Allašs ir bijis tāds, ka mēs nemaz nezinām visus tos lielos darbus, ko viņš ir padarījis podnieku vidu un tāpat arī vēsturnieku vidu tik klīda tādas baumas reizēm, ka Pēteris ir atļāvies uzņemties liela pasūtījuma izpildi, kur ir katru dienu regulāri jāstrādā un jāizpilda darbi. Un Pēteris nekad to tā neafišēja un nelielījās. Ja tas pa klusām tika izdarīts, ļoti rūpīgi, pamatīgi, lēnām saplānojot laiku. Un podnieki paši vienmēr arī saka, ka šāda veida darbi prasa no keramiķa ārkārtīgi labu darba organizāciju, jo ir jāparedz, ka tev katru dienu ir jāizveido noteikts daudzums trauku, viņi ir jāapstrādā un jāglazē, un šis radošais process ir ļoti rūpīgi jāsaplāno un jābūt ļoti disciplinētam. Un man šķiet, ka Pēteris tieši tāds arī bija. Tieši tāpēc mēs arī Pētera darbus varam redzēt gan patstāvīgajā Latgales keramikas ekspozīcijā, gan krājumā, kas ikdienā cilvēkiem nav visiem pieejams. Un Pēteris vienmēr arī regulāri piedalījās Latgales podnieku dienās kopīgo cepļu kurināšanās dažādos projektos Republikā. Viens no arī no tādiem ārkārtīgi lieliem un nozīmīgiem darbiem, ko Pēteris principā ir paveicis viens pats, ir tas, ka Pēteris uzbūvēja Liepājā Latgales bedres tipa keramikas apdedzināšanas cepli, kas arī ir, ja liepājnieki viņu saglabās, tas ir principā piemineklis Pēterim Gailumam, jo ceplis tiek lietots katru gadu regulāri, vismaz vienreiz gadā vienmēr līvu dienās viņš tiek izkurināts. Pēteris noteikti bija ģimenes cilvēks, kam ģimene bija viena no svarīgākajām vērtībām un dzīves sastāvdaļām. Es ģimeņi nuvalk visu uz mīru, ja pat tad nu, mūna dzīves ritma sekis ir tādas ļoti neparadzamas. Es atkal es domāju, tā kā labāk es mani natraucēju, es porzavorējos, ir atkal mīrs ģimeņi. Bet tas jau arī ļoti atkarīgs no to darba, ko tu dari. Es ir cilvēks, kurš dzīvoju mojos. Es cilvēks ir, kas sorgoju savu sātu, visu laiku ir iz vietas, bet mani darbi vairāk skrīnami darbi. Kaut ko pašu organizēju, kaut ko citiem palēdzu. Līdz ar to reto, kas ir mojos, ir, piemēram, visi tie darbiņi, kas ir pa mojam, protams, ir uz jo plecam. Ļoti bieži arī tad, kad nu, bija periods, kā es arī studiju daudz mocījos, es jau pa jūkam sacīju, kā ir sīvītis ģimeņas pavarda sargotoja, bet pie būs ir vērīts ģimeņas pavarda sargotojas. Ir līdz ar to, nu, bārni arī tu tāpat novietēja, ka ir tāls, kurš ir sātā visu laiku. Šis tandēms arī ar māju ir, nu, arī bija ārkārtīgi brīnišķīgs. Pirmā izstāde, ko es muzejā apmeklēju, bija tieši Maijas Gailumas un Pētera Gailuma darbu izstāde, kurā tas bija brīnišķīgi redzēt to, ka Maija kā floriste strādāja tajā laikā ārkārtīgi daudz, un Pēteris savukārt bija padomājis par to, lai Maijai būtu šie trauki, kuros tātad floristikas darbus sakārtot. Un nevis Maija centās strādāt ar mālu, ja, tā kā kādā mērā aizstājot Pēteri noteiktās lietās, ja, bet viņi viens otru papildināja. Un tas ir diezgan liels retums, ka cilvēki radoši spēj sadzīvot viens otram blakus, otru papildinot, nevis mēģinot pārspēt, ja, vai viens ietekmēt otru sfēru. Nu, brīnišķīgs tandēms bija, diemžēl. Vērtība ir lielā draugiem. Draugiem, paziņiem, bārņiem, bārņiem, protams, pirmā vītā, bārņiem, mozbārņiem. Nu, ja visi ir tādi arī draudzīgi, saticīgi, nu tad arī tie darbi veicās, arī viens otram palīdzam. Nu tā tas viss notiek.
ka tēvs ir ļoti labsirdīgs, vienmēr ir ļoti rūpējis par ģimeņi. Vienmēr ir bijis, manuprāt, ļoti laimīgs, ka jām ir meitas. Nu, es ir mocējis tos attīcības ģimeņi arī saglabot, nu, tādus konfliktus nepieļaut, kurš izlēdza no vienmēr kaut kādus konfliktus mūs mūsu starpā vai jūs savā starpā, tad, nu, kurš mīru spēj uzturēt ģimeņi. Okay, cilvēkus noteikti sacētu, kas ir ļoti atbildīgs, viennozīmīgi komunikables. Jām ļoti pateik, kad cilvēki cīmu uzbrauc pie jo. Es prūtu uzņemt cīmiņus, ir prūtu labestēbu, ir parodāt to, ka latgalīši ir ļoti vismīļīgi cilvēki, viennozīmīgi. Arī es ļoti labi uztur tos attīcības gan ar rodiem, gan ar kaimiņiem, gan ar draugiem. Mikas ķērķuks tomēr, nu, es mīlu savu darbu, bet pirmajā vietā es tomēr līgu savu ģimeņu, savus mīļos cilvēkus. Arī ģimeņas cilvēks, kad jām izcils, ka jām ir mētis, ir ļoti, cik es zinu, to ģimeņu pazinu gan kā draugi, gan savaižo, ka jī bija izcils kontakts ar mētam, jī mozmētiņajam jau bija tie ģimeņa, bet tiešām tāda, pie kuriem bija vienmēr patiekami ībraukt, jī vienmēr uzņēma ar prīku, ir darījā darbus, pīsaistā finansijumu. Prīcēja arī tis, ka jo ģimeņa, jo saime visa, jī nav toļi no šos mokslas, un mēs ļoti ceram, ka tomēr šeit arī darbniece, kas bija tik ar tādu labu auru, kas sagaidā ik katru garam gojēja visi, arī turpmāk būs tāda vīta, kur mums gribēs pīzestot. Nu, labs meistars un Pētera darbošanās, tas ir, protams, ārkārtīgi skumji un nepatīkami, ka dzīve aprāvās tik ļoti ātri, bet ir daudz arī, protams, šajā ziņā tādu atziņu labu, jo kādreiz Latgales keramiķi, vecmeistari esot runājuši par to, ka keramiķis neiet nekad pensijā un strādā līdz mūža galam. Pēteris ir strādājis līdz mūža galam, jo pagājušā gada nogalē īsi pirms Ziemassvētkiem izkurināja savu pēdējo cepli. Un neskatoties uz to, ka veselība un spēki fiziskie nebija tādi, ka cepli varētu vispār izkurināt, bet viņš viņu ne tikai izkurināja, viņš arī pirms tam viņu piepildīja. Un man bija tā laime, vai jāsaka tagad vai bēdas, es nezinu, bet nu, es arī dabūju, esmu no pēdējā cepļa brīnišķīgu bļodiņu ar dzidru zaļu glazūru. Un pēc bļodiņas tu nepateiks, ka Pēteris jutās slikti. Viss ir izdarīts perfekti un ārkārtīgi labi. Personība ar to, kad es biju ķeramiķis, man likās izcils ķeramiķis, jo darbi bija atpazīstami jebkur, jebkam. Es arī personība tāpēc, ka es itai teritorijai, itam novodam piesaistēt cilvēkus, jo tik daudz cīmiņu, cik brauca pie jo izmojumi, jo cepļi, pie jo ģimeņas, ikā jī prota uzņemt. Pīters kopā ar Maiju, tas bija fantastiski. Ja tas, protams, bija nācverami dēļ mūsu novoda, dēļ mūsu puses. Jo tie kruškiņi, tos ir kruškiņas nu pēdējo cepļa, kas vēl ir ar Rogaugas uzrakstu, kur vēl ir Pītera roku siltums. Arī tamā pēdējā cepļa Maija sacīja, ka ir arī trīs eņģelīšu bijuši. Nav arī izsvērt to cilvēka darbu, to cilvēka davumu, to cilvēka sirds siltumu, kādu mēs visu bijām sanāmuši šitamā dzīvē. Tas bija tiešām ļoti nozīmīgs cilvēks, pirmkārt mūsu novadam, visai Latgolai un visai Latvijai. Latgolai ir zaudējis izcilu Latgales dālu. Cilvēku, kas ar sirdī dvēseli bija Latgalī. Jo arī tas bija tas cilvēks, kad pazarodējās pirmī Latgales karogi, kas, protams, ka esti nav apstiprinoti, bet mēs jūs lītojam, ja tam ir kaut kā, ir pamats tam visam, dēļ ko mēs jūs lītojam, ja tautā ir aizgoši. Ja tie bija viena no pirmom sātum, kuras pagalmā karojās Latgales karogs. Es biju Eistons Latgales patriots ar sirdī dvēseļi. Es te Kromakolnā soka savus pirmos sūlēšus. Kromakolnā pakoja arī aizgoja. Tīšām, nu sirds cilvēks, kuram bija sirds dvēseļi itie mūsu zemī, kurš mūsu zemē bija ļoti nozīmīgs. Ja es domāju, ka tas ir cilvēks, kura bērēs, noteikti ir jodzīt Latvijas himnu.
jo es biju Latvijas cilvēks. Rādās, ja cilvēks ir tepat blakus, ja, tad, nu, tad viņš ir tepat blakus. Ja. Zaudēt ir viena spilgta lappuse. Protams, ir palikušas spēdas, ja ir bērni izaudzināti, ir pietiekami daudz izstāžu, ja ir pietiekami daudz atzinīgu vārdu teikts un nu, ir palicis atmiņā. Bēdīgi ir tikai tas, ka mēs apzināmies to cilvēka vērtību, tad, kad viņa vairs nav blakus. Un ikdienā, tad, kad notiek šis praktiskais darbs un radošais process, itin bieži mums nav laika. Nav laika to novērtēt, nav laika to saprast, kādas personības mums strādā blakus, tas ir bēdīgi. Varbūt tas nav līdz galam novērtēts un tas ir jādara būs jau tagad, kad vairs Pētera nav blakus, diemžēl. Pasaulī satiek